teikt skatītājiem. Šodien tāds citronu zīmes automobīlis. Varam redzēt, esam norāvuši priekšas bamperu nost. Godīgi sakot, nekas grūts nav. Te paspārnē ir katrā pusē pa 2 skrūvēm. Zem vākiem vaļā, apakšā skrūvītes, ja. Bampers īstenībā, ja zina, kur ko skrūvēt, nonāk ļoti viegli nost. Tur tā problēma nav. Šoreiz vairāk padalīšos ar tādu informāciju, jo es jau arī smeļos YouTube'ā informāciju. Lieta sekojošā. Klienti atbrauc, viņi saka, tojās siltais laiks, pagājuši gads kondiška strādāja, šodien nestrādā, tā kā es jau esmu pieķīries arī nedaudz pie kondicionēru remontiem. Ja, kaut ko varu darīt, kaut ko nedarīt. Ja, nopirks man te, kur ir jau mērāmais karājās, jau var pārbaudīt spiediens, lai gan arī savu datoru to visu var darīt. Var arī uzpildīt nedaudz reaģenta. Nav problēmu samainīt kompresors, uztaisīt vakumēšanu. Un vienkārši sāku piemetu datoru klāt, pastos viss kārtībā, spiediens kā 6 bāri sistēmā ir. Nu, tātad pa lielām viņai vajadzēja strādāt. Kompresors iekšā neslēdzās. Lasot kļūdas, viss laiks sāk mest ārā par to, ka ir ventilators dzesēšanas, visur rāda kļūdas, pušu ķēdes, nekas nestrādā, visi slikti ar ventilatoru. Ventilators francūžiem atrodas no priekšpuses. No vienas puses, nezinu, tas ir slikti vai labi, jā, bet viņš atrodas priekšpusē. Nu, katrā ziņā šeit ir tāda vadības kastīte viņam, pretestībām izrādās iekšā, ka papētīju, tur ir 2 relēji pretestības un vada 2 ātrumu relējs. Liksim jaunu. Te viņš jau ir sapūs, mašīnā ir pusmiljons noskrējiens, tur nav variantu. Ventilatoru, nu, viņš tur tāds ar dievu uz pusēm, nezinu, priekša nojauta, cena viņam nav liela, NRF, liksim jaunu, tur viss ir kārtībā, tur arī nav, lai viņš griežās, lai strādā, jo kondicionierim, tiem gan kondicionieri, ventilatori griežās praktiski visu laiku, jā. Nebūtu pārsteigumu uzruns. Bet pirms tam visam ķeramies klāt, visu to samainīt. Atradu workshop datā elektroshēmu, it kā te nekā sarežģīta nav. Nekur pienākošais elektrības, tātad lielais štekdoze plus ienāk un plus iziet ārā uz ventilatoru. Ventilatoru kabelis, jā. Un 4 mazie vadības vadiņi. Tātad 3 vadošās masas, ja precīzāk 2 masas uz katru relēju. Un 3. klemē vajadzēja būt barošanai no aizdedzes. Skēmiņu es man nobildēt, iemetīšu, varbūt kādam nodara piemaksu. Klāt. Nu, tāda mums ir kontrola lampa. Jā. Un, tā, lai mēs te labāk uztutēju, nezinu, nu, nav svarīgi, kā mēs teņu stutēsim vai nestutēsim. Nu, katrā ziņā šeit uz 3. pinu, tas mums ir rekurtas viegli rozā vadiņš, jā, tātad reku no labās puses, šeit, jā, Pieslēgtas aizdedzes vajadzēja degt lampiņai. Nekas nenotiekās. Man jau tādas nelabas aizdomas. Jā. Pēc schēmas skatoties ir 2 drošinātāji. Tātad numur 1 rekur atrodās. Un numur 21 atrodās šeit viņš, jā. Te piecinieks. Nu, abi 2 drošinātāji mums ir, lūk. Viss ir kārtībā. Jā, deg, viss notiekās.
Un man jau tāda slikta, nelaba nojūta, ka atkal šis te bloks varētu, man jau te viens tāds mētājās no cita. Man nedod Dievs. Sakarā to, ka gājas ventilators pa pieskari, kontakti siluši, ka tur platē atkal būs auzas. Un jau man jau ap dušu paliek slikti. Bet, kaut kā izdomāju, paskatos, vadu gofra, piestiprināti šeit pie leju. Varbūt, ka jāpalien, jāpaskatās. It kā visi vadi nostiprināti. Nekā nav, visi savās vietās. Nezinu, kaut kāds velns dīdija, attaisīju gofuru vaļā, ielīd iekšā un šo te rozā vadiņu izdomāju paraustīt. Un kas man notikās? Man lokuņš pārtrūka. Tagad ņemam kontrollampu. Jā. Un lūk, mūsu pazudisi elektrība parādījās. Izrādās uz tā visa fona. Gofra, protams, te vadi, kā jau modernām mašīnām, smiltis. Uzrīvējies, viņš tur redzēt, ka drusciņ ir iemeties smilšu graudiņš un ir pārtrūcis. Ko saremontēsim vadu, sagaidīsim detaļas, tajā izmontēsim kopā. Tā kā tomēr ņemiet schēmas, pārbaudiet visas barošanas masas, jo, šitāds, diemžēl tāda dzīves realitāte. Tā, kļūdas mums pa citronīti. Tā, vai, kā mums te saulīti uzspīd. Labi. Турбокомпрессорс. Неправильное положение. Электровентиляторс. Блок вентилятора. Taisam. Atskaiti. Vai. Noskrēja. Francūžiem interesanti ir. Viņam, kad dzēš kļūdas nost, viņam vienmēr jāievada ir spidometra rādījums.
Un tad vēl jāizslēdz aizdedze un jāgaida sekundes. Viss. Kļūdu nav. Un tagad taisīsim testu ventilatoriem. Au. Oh! Aidā! Lielais ātrums griežās. Aktivizācija beigusies. Kļūda nav. Mazais ātrums. Bloks jauns, ventilators jauns. Viss ir. Tests mums strādā. Nu ko? Atliks pārbaudīt kondicionieru darbību. Jā. Aktivizācija ir, viss kārtībā, kļūdu nav. Kļūdu pagaidā nav. Nu, kā vēl jāpārbauda, pieslēgsim vēl kondicionieram manometrus, paskatīsimies, kas tur notiekās. Un tad jau varēs likt visu kopā. Kondicionieris strādā, muka saslēdzās, zemspiediens mums ir, augstspiediena daļa arī strādā, un ventilators jau griežās uz mazajiem ātrumiem. Nu, varam uzskatīt, ka remonts mums ir izdevies. Uzsildīsim vēl motoru, pārbaudīsim dzēsēšanu, bet izskatās, ka mums te būs viss normas robežās. Tā strādā mums arī kondiška, iedzinām uz augstāko gaisu. Kā redzam, spiediens 8,4 bāri, pūš ļoti labi. Jā, ventilators strādā mums ar 50% jau. Jā. Tagad iedzīsim automātiskajā režīmā 22 grādus uzliksim. Un tagad vajadzētu kondicioniera spiedienam kristies. Tā, tur mums ir 22 automātiski. Komandas viss ir. Kā redzam, kompresors atslēdzās, spiediens samazinās. Viss strādā. Remonts veiksmīgs.